taisu jūs runāt ar Šadursku kungu, ka varbūt Latvijā var par nedēļu pārcelt to skolēnu brīvlaiku, lai nesakrīta visu pasauli, jo tad ir viss pārpildīts. Un arī cenas ir tās augstākās, savukārt, ja mēs mobīdītos pa vienu nedēļu, tad tie ģimenes, kas ir, kuriem ir bērni skolnieki un kuri kaut kur brauc, un es vismaz manā paziņu lokā ļoti daudzi kaut kur tuvāk vai tālāk brauc šo nevienu nedēļu, nu tas būtu ģimenēm labs atspaids, jā, jo tur kopā ar visiem bagātajiem tad ir grūti. Jā, nu es varbūt ne tik daudz par sevi runāju, bet varbūt arī par citiem, tā kā es taisos ar Šadursu kungu to uzrunāt. Man liekas, ka tas neko dzīvē īpaši nemaina mācību procesā. Nu, pirms valsts svētkiem mūs ir sasniegusi divas labas ziņas. Tā pirmā ziņa ir tā, ka mūsu Ventspils izcils vieglatlētikas treneris Māris Grīva ir apbalvots ar 3 zvaigžņu trešās šķiras ordeni, kas ir, nu, augsts, jā. Jo, nu, pirmo šķiru, protams, tur kambarslaiņiem un tādiem piešķiru, bet tādiem ierindas Latvijas cilvēkiem ar lieliem nopelniem Latvijas labā, tiem tā trešo šķiru, bet tas arī ir augsts, jā. Un man ir liels prieks, ka, jo viņš tomēr ir sagatavojis un olimpisko čempionu Daini Kūlu un Ēriks Raks, atceraties, sekmīgi startēja Eiropas un pasaules čempionu, tas trīsreiz piedalījās olimpiskās spēlēs, tāpat arī viņa audzēkne Grīva tālēkšanā startēja olimpiādē. Nu, un vispār jāsaka, ka Māris Grīva ir izcils pedagogs. Viņam ir izcila atmosfēra, treniņa atmosfēra. Tad, kad viņš trenēja bērnus, tad viņi tur trenējās tādi mazi knauķi tādi, tur līdz 10 gadiem kopā ar olimpisko čempionu, piemēram, ja? Visi tādā vienā saimē, un viņam bija daudz arī tādi sporta atpūtas pasākumi Jūrmalā, ja, un tā. Nu, tagad viņš vairāk nodarbojas ar atsevišķiem augstu klases sportistiem, un es viņu visu laiku aģitēju, ka viņam vajag atgriezties jaunības dienās un atkal sāk trenēt sportskolā. Nu, saņems ordeni viņš 18. novembrī, un tad pēc tam, kad būs saņems, tad mēs viņu arī oficiāli sveiksim. Otra ir Irēna Irbe. Viņai ir piešķirts 5. šķiras atzinības krusts. Irbes kundze ir izcila pedagoģe, mūzikas pedagoģe. Viņai ir izveidojis, nu, tā paslabenākais ir Dzeguzīte koris, kurš ir piedalījies, viņas es pateikšu, viņš ir piedalījies Latvijas 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. un 11. dziesmu svētkos. Un ir saņēmis visos gadījumos pirmās pakāpes diplomu un atsakot, bija starp uzvarētājiem, ja, tiem pirmā trīnieka. Nu, viņa aizgāja pensijā tagad jau, bet viņas nopelni ir ļoti lieli, un tā kā liels prieks, ka arī viņa pelnīt saņem mūsu valsts ordeni uz svētkiem. Tātad vēl varbūt tāda informācija, kas saistīta ar valsts svētkiem. Tad ir, kā vienmēr, kam laba ziņa, kam slikta ziņa. Ventspilī, kā jūs zinat, komunālo mašīnu rūpnīca darbojas jau vairāk, nu, 10 gadus. Bucher municipāli, tagadējais tās nosaukums, sāka viņi savu darbību no nulles, tādu vienkāršu montāžu. Tad Ventspilī līdz šim pilnīgi montēja, pilnīgi saražoja viena kubika tvertnes mašīnas, bet tagad tiek pārceltas divas līnijas, mašīna ražošas līnijas 2-tonnīgo un 4-tonnīgo. Viena līnija tiek pārcelta no Lielbritānijas un viena līnija tiek pārcelta no Šveices. Tāpēc es teicu, vieniem ir laba ziņa, citam ir slikta ziņa. Lūk, viņi arī attīsta savas platības,
Un jāsaka, ka šīs Buhera municipāla uzņēmums ir viens no, viena no mazmeitām. Koncerna Buhera industrija. Šim koncernam ir apgrozījums 2,2 miljardi eiro. Un tur nodarbināti ir 11 500 cilvēku. Tā kā tas koncerns ir ļoti liels. Bet nu, mūsu konsekventā tā sadarbība nu, ir virzīta uz to, lai pēc iespējas lielāku daļu no ražošanas pārceltu tai sadaļā, kas ir komunālās mašīnas, tieši uz Ventspili. Tieši uz Ventspili. Tā kā šī ir tāda laba ziņa, tas nozīmē, ka šis lielais milzīgais koncerns ir novērtējis izdevīgumu darboties Ventspili un tie sadarbības nosacījumi, kādi mums apusē ir, viņi ir viņiem izdevīgi un, protams, arī mums municipalitāte arī izdevīgi, jo viņi nodarbina 250 cilvēku. Nu, kā no tiem pasūtījumiem svārstās, bet tāds tas apmēram skaits. Tā kā tas ir viens no tādiem lielākajiem darba devējiem rūpniecības nozarē. Šobrīd vēl diski lielākais rūpniecības nozarē. Bet es teicu, radies pilnīgi no jauna, no nekā. Ja runājam par uzņēmējdarbības attīstību, tad šobrīd ir izsludināts IKT pilotprojektu finansēšanas konkurss, kur var pieteikties, lai saņemtu pašvaldības finansējumu iesniegtajiem projektiem. Atbalsta intensitāte, tas ir no projekta vērtības, atbalsta intensitāte ir līdz 80%, līdz 80% ir dāvinājums, un tad 20% ir pašam iniciatoram ir jāfinansē. Bet nu, finansējuma apjoms ir no 2 līdz 12 tūkstoši eiro, tā kā tie projekti ir no milzīgi. Nu, šis ir pirmais tāds. To mēs darām tāpēc, lai pēc iespējas piesaistītu Ventspils saimnieciskajā apritē un Ventspilī pēc iespējas vairāk cilvēkus, kompānijas, kuras nodarbojas IKT jomā. Jo tā ir mums viena no tādām uzņēmē darbības attīstības prioritātēm. Nu, Ventspils jahtu ostā ir mainījies šajā gadā apsaimniekotājs. Tad šobrīd tas ir Ventspils Marīne, un tas ir devis pozitīvs rezultāts. Jahtu skaits šajā aizdītajā sezonā Ventspils jahtu ostā apgrozījums ir palielinājies apmēram par 15%, kas ir laba ziņa, sasniedzot 450 jahtas gadā. Nu, vidējais laiks, ko jahta, nu, attiecīgi tās ekipāža pavada Ventspilī, ir divas naktis. Divas naktis. Bet, protams, šeit vēl ir liels rezerves tālākai izaugsmai. Tad, ja mēs runājam par zinātni un uzņēmējdarbību, kas iet roku rokā, tad Ventspils augstskolas radioastronomijas centrs ir kļuvis par pilntiesīgu Eiropas radioastronomijas novērojumu tīkla dalībnieku. Ja? Šāda tīkla dalībnieks. Tas ir bijis iespējams pateicoties tai naudai, ko mums izdevās piesaistīt augstskolai iepriekšējā plānošanas periodā. Tie bija 5 miljoni latu. Arī pašvaldība tur finansēja. Nu, un arī priekšfinansējumu mēs devām. Nu, lūk, ir šobrīd arī liela jaudas kompjūters, kas dot iespēju apstrādāt un reālajā režīmā nosūtīt datus. Līdz ar to Ventspils radioastronomijas centrs ir integrēts vienotā sistēmā ar centriem Nīderlandē, Itālijā, Lielbritānijā, Vācijā, Spānijā, Zviedrijā, Polijā, Ķīnā. Ja, visi vienā veselā. Nu, tas dot iespēju saņemt arī pasūtījumus, gan zinātnes pētījumiem kopējiem, gan arī saimnieciskā izmantošanā. Un tāds arī bija mūsu mērķis,
lai šis zinātnes centrs gan nodarbojas ar zinātni, gan arī pielietojumu zinātni un pelna naudu, un līdz ar to naudu pelna gan zinātnes attīstībai, gan arī augstskolai. Nu, tas ir izcils notikums, jo tāda veida, tāda mēroga dalība Latvijas zinātnes, pasaules zinātnes infrastruktūrā citās jomās vienkārši nav iespējama, jo Latvijai nekā tāda nav. Ja būtu Salaspils atomreaktors, tad tas arī būtu kā tā pielīdzināms. Bet, kā jūs zināt, tas tiek demontēts, un tā kā tas ir nozīmīgs. Nu, šajā līdz 20. Gadam Ventspils radioastronomijas centram ir tādi nopietni attīstības plāni. Pašvaldībai ir vienošanās ar valdību un izglītības zinātnes ministriju, kad Ventspils radioastronomijas centra attīstībai tiks sniegts īpašs atbalsts, jo šobrīd savista kārtībā ir tā saimniecība, kas tika mantota, nu, viņa arī tika modernizēta, būtiski modernizēta, tas darbības ātrums daudz lielāks, protams, datu apstrādes uz vietas daudz, nu, nesalīdzinām un tā. Bet šobrīd jau pasaule gājas priekšu, un šobrīd radioastronomijas teleskopi tiek veidoti uz Zemes, un arī šis ētaps ir jāiet Ventspils centram. Tā. Nu, gribu atgādināt, ka Ventspils pašvaldība, Ventspils augstskolas attīstībai, tas, kad radioastronomijas centra attīstībai, mēs šajos gados esam ieguldījuši 15 miljonu eiro. Un no tā 3 miljoni zinātniskās darbības attīstībai un finansēšanai. Tāpēc mums ir īpašas rūpes un raizes vienmēr, kad Ventspils augstskolā neiet tā, kā vajadzētu. Nu, šobrīd krīze faktiski pārvarēt, vajag tikai ievēlēt jaunu rektoru, ko izdarīs augstskolas satversmes sapulce, konkurss ir izsludināts. Nu, tas viss ir augstskolas satversmes sapulces balsotāju rokās. Mēs turam īkši par to, lai būtu veiksme ar rektoru izvēli, ja, jo divas neveiksmes Ventspils augstskolai būs pa grūtu. Nu, tad vēl viena tāda ļoti nozīmīga un ziņa, kā jūs zināt, gan kultūras ministrijai, gan arī pašvaldībai, Ventspils mūzikas vidusskolai iznāk pārvarēt milzīgu sorosistu pretestību, kuri nevēlas pieļaut Ventspils mūzikas skolas būvniecību un attīstību. Nu, nevēlas pieļaut to, lai mūzikas vidusskolas audzēkņi mācītos modernās kolektīvās telpās un apstākļos. Neskatoties uz viņu pūlēm, šis projekts iet uz priekšu. Tad cerams, ka tūlīt sekmīgi noslēgsies iepirkums ēkas būvniecībai. Un šobrīd Ventspils mūzikas vidusskola, Valsts mūzikas vidusskola gatavo pieteikumu, lai saņemtu Eiropas struktūra fondu naudu 11 miljonu eiro apmērā šī projekta realizācijai. Vienlaicīgi tā jaunā ziņa tāda, ka ir noslēgts līgums par ērģeļu izbūvi Vācijā. Ērģeļas būs modernas. Nu, tur apraks bija detalizēts, kādas nu viņa būs, bet es necentīšos te spīdēt ar zināšanām ērģeļu. Ērģeļu dažādās klasifikācijās, bet ērģeļas tiek būvētas ļoti reprezentīvā uzņēmumā. Johannes Kleins Orgelbau GmbH. Viņi bija atbraukuši, viņi piedalījās tajā procesā, kad tika skatīti jautājumi par akustiku. Lūk, mūsu sadarbības partneris un mūzikas vidusskolas pirmkārt sadarbības partneris ir arī Ugāles ērģeļmeisteri.
Un mūs konsultē arī Iveta Apkalne, kas ir izcila Latvijas ērģelniece, ar viņu ir līgums noslēgts. Nu, tām ērģelēm vajadzētu būt gatavām apmēram pēc 2 gadiem, mazliet ātrāk. Nu, man teikts, ka instruments Ventspilī būs vienīgās ērģeles Baltijas valstīs ar 2 spēles galdiem. Bet ko tas dot, neņemšos komentēt. To tad mēs pajautājiet Grigaļa kungam. Mēs 2 iešpartāls atklājam, kā jūs zināt, ja? Un arī mums ir tāda sīpo to tulpi stādīšanas talka. Tiks iestādīt 2000 tulpes Latvija, kas ir speciāli izaudzētas Nīderlandē, ja nemaldos. Ja? Un tā ir Nīderlandes dāvana Latvijai. Tu noslēgusies sekmīgi lielgabala atkritumu savākšanas talka. Kopā tika savākti 300 kubom atkritumu, bet šajā gadījumā tie bija tiešām lielgabalīta atkritumi. Jo šoreiz mēs kontrolējām, lai nenes atkritumus, kas nav lielgabalīta atkritumi, bet kas ir saimnieciska atkrituma. Tiem ir cits virziens. Tā, no 1. līdz 17. novembrim mēs izmaksāsim politiski represētajiem pabalstu sakarā ar valsts svētkiem. To saņems 310 politiskai represētās personas. Nu, Ventspils poliklinika, realizējot mūsu projektu kopējo Ventspils mazinlim draudzīga pilsēta, ir apkopojusi tās ziņas, kādi ārsti, neatkarīgi no tā, kur viņi strādā, privātā sektorā, poliklinikā, slimnīcā, kāda ārsta bērnu ārsti, dažādās specialitātēs, kad ir pieejami Ventspilī. Un to, ar to var iepazīties mūsu portālā Ventspils.lv, nu, 3W priekšā sadaļā mazulim draudzīga pilsēta. Ja, jo savādāk tas faktiski tas mediķis ir, tikai nu, cilvēki griežas politikā, un politikā viņa nav vai slimnīcā, bet viņš ir citur. Šajā gadījumā, lai zina, kur viņš ir atrodams. Protams, tāda informācija visu laiku ir jāatjauno. Nu, arī šīs programmas ietveros Ventspils mazulim draudzīga pilsēta. Tiek organizēti vairāki kursi. Tā skaitā lekcija kurs no 8. novembra līdz 21. decembrim jauniešu mājā. Dažādos virzienos saturiski par to, kas jābūt zin jaunajiem vecākiem par bērnu un tā kopšanu. Nu, mājas lapā ar to var iepazīties. Nu, un bibliotekās, gan Pārvents bibliotekā, gan bērnu bibliotekā. Bērnu bibliotekā notiks ģimeņu rīti bibliotekā tādu nosaukumu reizi mēnesī, no septembra līdz maijam, kur ar vecākiem kopā mācīs bērniem lasīt pareiz, tā vecumā 4 gadi. Nu, tas nosaukums būtu ciemos pie burtu meitiņas, tā viņi izdomājuši. Nu, un kamēr bērni tur, ar bērniem strādā speciālisti, tikmēr vecāki varēs noklausīties lekcijas arī saviem bērniem. Nu, tā kā vajag painteresēties internetā, mūsu mājaslapā, tur tas viss redzams. Tas pats notiek arī jauniešu mājā. Nu, kā jau bija solīts, Pludmalē ir uzsākta Pludmales stadiona, Pludmales volejbola stadiona būvniecība ar 5 laukumiem. Grib pasvītrot, ka, lai varētu sākt šajā vietā būvniecību, gadu tika veikta ietekmes uz vidu novērtējums. Eksperti ieteica izdarīt zināmas izmaiņas projektā, vai arī izvirzīja noteikumus, kuri ir jāievēro, kur arī tiks ievēroti.
Nu, un šobrīd šis būvniecības process ir sācies. Ir plānots, ka stadions tiks oficiāli atklāts Latvijas pludmales volejbola kausa pirmajā posmā, kas noritēs maijā nākošā gadā. Nu, šī vieta tiks aprīkota ar visu nepieciešamo, sākot ar ģērbties un dušas, un tur būs arī nelielas tribīnes, bet vajadzības gadījumā tur ir vieta paredzēta, kur var samontēt tribīnes ar 1000 skatītāju vietām, ja tās ir kādas lielākas sacensības. Protams, arī apgaismojums un viss tam līdzīgi.